Re, viss ēters ir te! Ok, esam gatavi iet uz operāciju zāli. Sekojiet man. Rīgas Stradiņu Universitātes medicīnas izglītības tehnoloģija centrā izveidots ar simulācijas tehnoloģijām aprīkots slimnīcas operāciju bloks. Nu, esam tagad operācijas zālē, tāpēc es atļaušos nelietot gan masku, gan cepurīti. Bet mūsu kolēģi jau sāka gatavot pacientu operācijai, un mēs to ar jums kopā to paveiksim darīt. Mums būs jāsalīmē speciālu sterilu audumu. Ar simulātoru palīdzību iespējams drošā vidē izspēlēt dažādas situācijas. Simulators uz studentu darbībām reaģē ar elpošanas un sirdsdarbības funkcijām. Es kā medicīnas students pirmo reizi būdams operācijas zālē pats biju šokā, tik lai neko sliktu neizdaru. Un parasti visas medmāsas un kirurgi gan aicina iekšā, bet tajā pašā laikā viņam ir jāskatās gan uz pacientu, gan jāpieskata to studentu, lai viņš neizdara neko nepareizi. Universitātē jaunizveidotais telpu kopums vienu vietu koncentrē lietas, kas paredzētas tam, lai studenti veiksmīgāk varētu apgūt ķirurga prasmes. Šeit studenti un jau arī esošie profesionāļi var apgūt un pilnveidot savas prasmes, sākot no pavisam vienkāršām prasmēm, kā ķirurģiskā roku mazgāšana, šuvju uzlikšana, brūču aprūpe, sterila cimdu uzvilkšana, līdz jau sarežģītākām procedūrām gan pie laparoskopijas simulatoriem, kur ar virtuālās realitātes palīdzību var veikt dažādas vēdera ķirurģijas operācijas, gan arī šeit pašā operācijas zālē, kur jau mēs varam izspēlēt tādas multidisciplināras simulācijas, kurā vienlaikus darbojas gan ķirurgs, gan anesteziologs, gan operāciju māsas. Īpaši padomāts par laparoskopisko prasmju apguvi, pieejam gan virtuālās realitātes simulatori, gan vienkāršākas ierīces. Pietiek mums patreiz sākumā ar to, ka mēs izmantojam slēgtu kasti, kurai nevaram redzēt cauri. Caurējošām atverēm ievietojam iekšā īstos ķirurģiskos instrumentus. Un ja pievienojam klāt kameru, tad vienkārši varam skatīties displejā un apgūt šīs te laparoskopiskās prasmes, kā manevrēt ar šiem te instrumentiem. Šī aukliņa varētu būt asinsot, šī aukliņa, ko jūs redzat, varētu būt arī vienkārši ķirurģiskais diegs, kuram vajag uzmest mezglu vai kaut kas cits. Ar piedāvātajām jaunajām iespējām gandarīt ir gan studenti, gan pasniedzēji. Pēc tam, kad viņš iet uz operācijas zāli, gan students ir droši savā spējās, gan ārsti ir droši, kā students neko lieku un sliktu neizdarīs, gan arī pacients ir mierīgs, ka studējošais mācās, un ir jau sagatavots un neietekmēs viņu drošību. Ik gadu ar jauno tehnoloģiju palīdzību šādā veidā tiks apmācīti vairāki simti studentu, sākot ar topošiem ķirurgiem, acu mikroķirurgiem, operāciju māsām un beidzot ar anesteziologiem un fizioterapeitiem. Ulds Birziņš, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.